Hello everybody. In this video I will talk about my trip to the Baltic states this summer in 2025 together with my family. I decided to make this video because I really love to learn foreign languages, many foreign languages, and to speak them with people. Therefore, also I've been there at the Polyglot Gathering in Brno this year. And I also really love to travel, in particular together with my family on vacation. I will tell about my trip in those local languages of that countries I've been visited, which means the main languages of this video will be, next to my mother tongue German, Polish, Estonian, Latvian, and Lithuanian. And I will also speak several other languages shortly, which I also spoken during that journey, such as Finnish or Russian. To demonstrate where I've been and what I've done, I will show during this video some pictures of me and my family and the landscape, and also I will show on a map where we've traveled. I am aware that I will do, of course, several mistakes, grammatical mistakes, in particular with the language, in particular when I change from one language to another language. But I hope that everything will be understandable. And I also will be, for those who are not know this language, I write some subtitles on the screen in English, so you can read everything what I say. I will speak without interruption, and I will speak free, which means I will read text from what I've written. I will speak. Okay, now let's start. I hope you enjoy this video. Hallo, ich fange jetzt an mit Deutsch, weil unsere Reise in Deutschland begonnen hat. In meiner Heimat, in Kleinenbruch. Das gehört zu Korschenbruch. Am Samstag, den 19. Juli um 8 Uhr begann die Reise. Wir sind mit unseren Koffern zuerst mit unserem Auto zum Bahnhof in Kleinenbruch gefahren. Und wir haben dort unser Auto geparkt und sind dann mit der S-Bahn, der S8, nach Düsseldorf Hauptbahnhof gefahren und sind in Düsseldorf Hauptbahnhof umgestiegen in die S6 und mit dieser S-Bahn zum Düsseldorfer Flughafen gefahren. Und wir sind um 9 Uhr am Flughafen angekommen. Und jetzt möchte ich das erste Foto zeigen. Das hier ist meine Familie. Das waren wir am Flughafen am Samstagmorgen. Das neben mir ist meine Frau Kathleen und das hier ist unser Sohn Johannes. Und ich möchte an dieser Stelle nochmal sagen, wie wichtig mir meine Familie ist und dass sie das Wichtigste für mich sind und dass ich so glücklich bin, dass sie mit mir alles teilen, dass ich mit ihnen solche tolle Reisen auch machen kann. Es hat alles gut geklappt am Flughafen, wir sind durch die Sicherheitskontrollen gegangen und um 11 Uhr begann das Boarding. Teraz ja chcę rozmawiać po polsku, bo lecieliśmy za polskimi liniami lotniczymi z Düsseldorfa do Tallina. Ale najpierw lecieliśmy z Düsseldorfa do Warszawy. W Warszawie mieliśmy
mieś do lądowania. Mieliśmy 3 godziny czas i teraz pokazuję zdjęcie. W tym zdjęciu jest mój syn i musieliśmy czekać na około 3 godziny, dlatego mieliśmy czas i bardzo piękne było, że ten w lotnictwie w Warszawie był plac zabaw i mój syn bardzo podoba się lotnictwie. Dlatego bał się dużo ten i spotkałem ten chłopiec z Polski i bał się razem. No nie jest za dzieci ten chłopiec. I ja dlatego miałem możliwość rozmawiać po polsku z ojcem, którego syna zbawił się z moim synem. Było bardzo fajnie. I też mówiłem po polsku w samolocie za stewardessą z Polski. Ale trochę, tylko trochę, bo musiała pracować. Polecieliśmy po południe. Nyt regin esti kelt. Sest landusime jodsime estis. Mandosime lendojam Tallinnas. Bis kel 16 ohtul. Ma juba olin Polas aga ma olin ensimeist kort estis. Ja mu abikasa ja me poek ka. Lenujama Tallinnas ostsime busi piletus. Ja zoitsime lenujamas busiga kesklina. Sest seal asub meia hotelis. Ja magasime sel hotelis kax öd. Ortul vel söime restauranis, ja peresceda magasime sest me olime vege vesunyt. Se oli ensimmäist päivä reisi. Nyt pyhäpäiv 20. juulis. Selle päiväl me jäimme Tallinnas terve päiväl. Ja me tahtsime vaadata Vanalin. Ja kõigepealt me pärast hommikust ööhotellis me läksime Rääkoju platsil. Ja nüüd ma näen foto. Üks hetk. Seal pildist me olime Tallinnas kesklinnas. Ja Tallinn Vanalin on toesti ilus. Ja seal on kirik. Tallinnas on palju kirik. Ja siis me käisime Turmkirik. Ja Turmkirik, ma mäletan, et seal oli, me nägime ristimest baptism. Ja pärast seda
me keisime patkuli vada platformil, se oli seal. Ja, seal meil oli suurepärane vada Tallinnalle ja satamalle. Oli väga tore. Pärast seda me käisime unustanud ilm oli tõesti ilus ja oli soe. Meil oli umbes 26 kraadi, oli tore. Pärast seda käisime tuumaparki lähedal. Ja seal ma kohtusin inimest, keda ma tunnen Polyglot Gatheringist Brnost. Sest mu abikaasa ja meie poeg ei meeldi rääkida palju enne keeles. Samal ajal mu abikaasa ja mu poeg hiljem, nüüd veel oli siin, külastavad Kirk in the Köök museum ja ma jäin umbes 2 tund seal ja ma rääkisin palju erinevat keeles. Ma rääkisin Alisaga, kes kohtumisse korraldus. Alisaga rääkisin vene ja hebree keelt. Shalom, Alisa. מה שלומך? אני רק קצת מדבר עברית. תודה רבה, Polyglot Gathering. מה רגעים כאן פליו אקטרינה? Ekaterina immer Kel und Vene, aga Katarina war bald Vene Kel, sest asub Tallinnas. Ma regin ka näiteks letu keelt Terriga, kes korraldus Polyglot Conference Richard ga Taipei. Ma ka regin palju muud keelt, serbi keelt, China keelt, hindu keelt, ja. Sunainaga regisin kruusi keelt, kajuks unustanud tema nimi on. Me Zota Gatulat Vlabarak Opti an Keltan Ertat Romelitz Talinshi Sovrops Zalian Lamazi Iko Radgan Zalian Mogzons Katoli Enna Nyt Eesti keelt Psele Perest ma kohtusin mu abikaasa ja kohtusin Jelle, mu abikaasa ja meie poeg ja ma sõime restaurantis Ortul Vene restaurantis поэтому я говорил по-русски там, потому что в Таллин много людей, русскоговорящие люди. Я думаю, наверное, 40% русскоговорящие люди. И мы едем там, я думаю, это был блины, нет.
ja jel typički ruska kuchna ja bil очень вкусно. Aga seleb selge räägisin Eesti inimestega ja toit oli maitsev. Ja seal oli päiväl Tallinnas. Ma rääkisin palju eesti keelt, aga ma puhuin myös paljon suomea suomalaisen kanssa siellä, koska monet suomalaiset tulevat Helsingistä laivalla Tallinnaan, koska matka kestää vain kaksi tuntia. Se on lähellä Helsingistä. Ja siksi monet suomalaiset tulevat päiväksi vai viikonlopuksi sieltä. Nyt Eesti. Magasiime nyt Tesmapäiv 21. juulis. Sel päiväl reisimme edasi Tallinnast Riia. Hommikusyöpärast kõigepealt sõitsime bussiga Tallinn bussijaama, sest seal sõitsime Flixbussiga. Nüüd ma näitan foto. Flixbus seal. Me oli Flixbussiga. Flixbus reisi Tallinnast Wienin. Aga reisime Tallinnast ainult Riga. Kes teekond Flixbus Tallinnast Riga kestab umbes 4 tunti. Ja nüüd ma näitan kaartis, kus me reisime. Reisi algab Tallinnas, seal. Kõigepealt me sõitsime Pärnus, Lõuna-Eestis. See kestab umbes 2 tunti. Pärnus meil Flixbus oli Peatus. Aga me reisime edasi. Me reisime veel peaaegu tunti, 1 tundi Iklas. Me ülestasime Eesti Lady Piiri. Tāpēc tagad es runāju latviski. Mēs šķērsojam Igaunija, Latvija robeža. Ciems Latvijā robeža bija Ainaži. Pie Ainaži šķērsojam robeža. Un mēs braucam nepieturam. Mēs braucam tālāk apmēram 1 stundu 2 minūti. 1 stundu 20 minūti uz Rīgu. Un mēs ieradāmies Rīga
apmēram Rīga autoosta, apmēram pulksten tresas. Un jo autoosta Rīga bija tuvu netālu no viesnīca. Mēs gājām ar cemodām uz viesnīcu kājām, un mēs šajā dienā mēs bijām Rīgā, bet mēs gulējām tik viena naktī viesnīcā Rīgā. Pēcpusdienā mēs gājām uz centru, jo centru ir arī netālu no viesnīca. Un tagad es gribu parādīt, parādu fotogrāfijas Rīgā. Šajā foto vispirms mēs bijām Ratsrotālā laukumā. Ratsnams bija aiz mums, var redzēt foto, bet mēs bijām priekšā Melngalvju nams. Tā ir ļoti slavenā ēka Rīgā. Ļoti skaists. Mums bija es un mums dēls. Pēc tam mēs gājām uz Svētī Pētera baznīcu, un mēs apskatījām baznīcu, un pēc tam mēs braucam augšu ar liftu. Un nākam foto bija tur augšā baznīcu. Un skaists bija ļoti, laiks bija ļoti skaists, saule spīdēja, un šeit mums bija lieliski skats uz Rīgu. Tā ir Rīga centra, un tā ir Daugava. Pēc tam mēs gājām uz parka. Rīgā ir ļoti skaists parka, un tur mēs braucam ar katamarānu, jo maniem dēliem ļoti patika braukt ar katamarāniem, jo Rīgā arī ir daudz ūdens. Pēc tam mēs vēl vakarnojām restorānā Rīgā. Un es atceros, ka mēs ēdām tipisku latviešu ēdiens. Es ēdam lielopu gala un kalpostu. Un man ļoti garšo ēdiens. Mana sieva un mums dēls arī garšo. Pēc tam mēs gājām atkal viesnīcā un
gulējam. Tā bija pirmdiena Latvijā. Pirmreizi Latvijā. Un, protams, es runāju daudz latviski. Pirmreizi. Man ļoti patika. Labi. Nākamdiena. Otra diena. 22. jūlijā. Šajā dienā mēs ceļojam tālāk. Un es parādīšu šeit karti. Rīga vispirms centra. Mēs braucam ar autobusu uz lidostu, jo tur mēs iznomājam automašīnu. No autonoma pie lidostu. Un no lidosta Rīga mēs braucam kā Rīga šeit, A2, uz Siguldu. Sigulda atrodas vidzeme, Ziemeļlatvijā, vidzeme, un tur ir Gaujas Nacionālais parka. Mēs bijām Sigulda, mēs palikām Sigulda 2 nakti, un mēs, mums ļoti patika viesnīca tur, jo istaba numurs bija liels, un mēs gulējām skaists. Mēs gulējām labi. Mēs ierādāmies Siguldā apmēram 2:00, un pēcpusdienā mēs gājām kājām uz Siguldu pilsdrupe. Es parādīšu. Šeit tā ir es pie Siguldu pilsdrupe. Ir ļoti skaists. Latvijā ir daudz pilsdrupe. Latvijā ir daudz skaists pils. Pēc tam ir no šeit šurp mums bija skats. Mums bija skaists skats uz Gaujas parka. Pēc tam mēs vakaronājām un mēs gulējām viesnīcā. Labi. Nākamdiena trešdiena, bija trešdiena, 23. jūlijas, un šajā dienā mēs palikām visu dienu Siguldā, un mēs gribējām apskatīt Gaujas parka. Pēc brokastis viesnīcā mēs vispirms braucam uz staciju Vagonīna. Es parādu. Tā fotografija ir Vagonīna. Un mēs braucam ar Vagonīnu braucam uz Vagonīnu pa Gaujas iela. Gaujas ir upe. Šeit es uzņēmu šajā fotografijā
Novagonin. Mums bija skaists skats Gaujas iela. Daba ir ļoti skaists. Tur ir ļoti meža. Mēs gājām, pēc tam mēs gājām uz Gudmanu alu. Tas bija šeit mums bijām Gudmanu alu. Un mēs gājām atkal. Mēs ēdam pusdienu restorānā netālu, un mēs braucam atkal ar vagonīnu. Un vakar mēs vēl bijām atrakciju parkā. Es parādīšu. Šeit mums bija Gaujās atrakciju parkā. Es biju šeit ar manu dēliem. Šeit. Manu dēliem ļoti īpaši patika. Visvairāk patika, es domāju, visvairāk patika tā parka. Tas bija es. Tā bija mans dēls. Ļoti patika. Arī šeit patika. Brauca ar Jeep. Bija ļoti skaisti. Bija tiešām skaisti diena, jo pēc vakarā es vēl bija pirts un peldbaseina. Jo man ļoti patīk iet uz pirti, arī uz tvaika pirti. Man ļoti patīk peldēt. Un, protams, es runāju daudz dažādas valodas. Un tas bija labi. Nākamdiena bija 24. jūlijā. Un šajā dienā mēs aizbraucām tālāk. Pēc brokastis mēs braucām tālāk. Es parādīšu. Mēs bijām šeit Sigulda. Šeit mēs braucām tālāk caur Rīga. Mēs braucām tālāk uz dienvidos Latvijā, uz Zemgale. Mēs braucām caur Bauska. Bauska ir skaists, arī ir skaists mazpilsētas. Mēs nebijām tur. Mēs tik braucām caur Bauska uz Rundāle pilis. Rundāle pilis bija šeit. Mēs bijām tur pēcpusdienā. Mēs palikām mēram 2 stundas. Mums nebijām ārā ēka, jo mums vairāk patika parka daža. Ja. Mana sieva īpaši patika parka, jo mums ir mājās ar skaists daža, un mana sieva patika ziedi. Pēc tam mēs braucām tālāk. Es rādu. Pēcpusdienā mēs braucām tālāk caur Bauska uz dienvidu līdz robežā. Mēs skērsojām Latvijas-Lietuvas robeža. Dabā lietuviski mēs kirtome
Latvijos, Lietuvos, siena. Gal dabar aš painioju latvišku ir lietuvišku, nes latviški ir lietuviški yra daug panašios kalbos. Mēs važiuojame toliau pasvalis, per pasvalis, į pietus, Panavežis, tad Panavežis, paskui Panavežis, iš Panavežis mēs važiuojame greitkeliu per Ukmergę į Vilnių. Į Vilnių, sostinę Lietuvą. Vilniuje mes atvykome apie 7 valandą und mes buvome Vilniuje. Mes buvome Vilniuje 2 nakty und mes miegome viesnicu. Viešbutį, es painioju, atsiprašau. Vakar buvo, aš prisimenu, buvo labai malonu, nes aš parodīšu, aš sutikau Vilniuje Rasa. Sjoje nuotrauka, aš buvau su Rasa. Rasa gyvena Vilniuje. Un aš pazīstu Rasa, susitinkame poliglotas online ir Pragoje praegu metu ir 6 metu Brnoje. Un mēs darījome vaizdu įrašu kartu, kur es kalbėjau daug lietuviškai. Rasa tepat kalba daug įvairios užsienio kalbos, un ji dirba mokytoja. Un ji man labai padėjo mokytis lietuviškai. Vakarā Rasa mums parodo gražai restorānu, ir mēs vakarojome ten, un aš valgau, mana žmona irgi mēs valgome cepeline. Cepeline ir tipiskie lietuviskie maisto, un ir buvo labai skanu, labai skanu. Mēs žinoma kalbējome daug lietuviškai, bet mēs tepat kalbējome vokiškai, jo mana žmona un mūsu sūnus nekalba lietuviškai. Ir Rasa tepat kalba vokiškai. Tad mēs tepat kalbame vokiškai kartu. Gerai. Čia buvo pirma diena Lietuvoje, mano pirma kartą Lietuvoje ir mana šeima irgi. Gerai. Dabar kita diena buvo penktadiena 25. Liepos mēnesī. Šajā dienā mēs palikšome visu dienu Vilniuje.
und mes noriome jurete, matete, jurete, Vilnius, Cernamesti. Pirma, pusriču, mes važiuojame su hop-on, hop-off autobusu Vilniuje un po to mes pasavaikščiojame nuėjome centrą. I pirma mes pasavaikščiojame į Gedimino kalną. Und dabar aš parodysiu nuotrauką. Šioje nuotraukoje mes buvome ant Gedimino kalną. Iš ten mes turėjome gražios vaizdos į Vilnių. Labai patiko. Mums labai patiko Vilnių. Į Vilniuje yra daug gražiai bažnyčių. Pavyzdžiui, čia. Mes buvome viena bažnyčių viduje. Čia. Mano sūnus ir čia. Deja, aš pamiršau, koks buvo vadas čia bažnyčių, bet buvo labai gražiai. Po to, paskui mes nuėjome į Pilis gatvę. Pilis gatvė ir labai gražiai gatvė į centrą. In ten mes valgome skanu ledus. Bet deja ledus buvo labai brangus. Mes po to mes vakarā mes vēl buvome čia. Šioje nuotrauka mes buvome pie upe Neris. Ir čia galima matyti Gedimino kalną. Gerai. Mūsų diena Vilniuje. Kita diena buvo šeštadiena 26 Liepos. Šią dieną mes važiuojame toliau. Dabar aš parodiju kartę. Po pusročiu mes važiuojame pirma į Trakai. Trakai yra čia. Arti Vilniuje, labai arti, netoli. Trakai, aš čia, atsiprašau, nebuvo čia. Me buvome Trakai, čia je nuotrauka. Trakai ir pilis, vanduo pilis, bet mes tik važiuojame su laivą. Mes nebuvome viduje pilių. Nes oras deja šią dieną buvo blogai. Lijo, daug lijo. Todėl mes
Shome tik du Valanda ten. Mes vajume atkal. Mes vajume cer greit kelje per kaunas I vakara I ki klaipedo I pakranteja vakara lituvoje. Klaipeda kelemes keltas vajume su keltas I cursionerio vajume keliume automobilis iud krante nes iokrantoi krante ihr majas kaime dort krante ihr musu mes miegome astotogu bute und mes miegome ten du nakti te buvo daba kitadiena sekmadiena nakamdiena buvo sekmadiena du dashimt septini liepos menesi Shaya diena mes palik shome cursionerio und mes vajume automobilis mes vajume cer automobilis nider ir kaime labai arti Siena Rosia kai es parodischu mes jureume ten parnide kapa smiltis hier laba daug smiltis paesage bio buvo labai grajai und patamosto nebeli очень близко на границе в России, я говорю много по-русски. Я, может, видеть, это уже был в России, это граница. Я тоже был 2 километра в России, граница. Я хотел переехать границу в России, но, к сожалению, это не было возможно, потому что это было запрещено переехать границу. Я не видел ни одна машина из России там. Поэтому я остался в Литве. И dabei аж kalbu vēl lietuviski. Paskui mēs keliome ten šoje notrauke mēs buvome pirmā kārta Baltikos jūros. I šajā dienā oras buvo labai gražiai. Buvo šiltas. Turėjome apie 25 laipsnių. Šajā dienā I ten mēs mano sūnus un aš mēs plaukome daug jūros. Mums labai patika plaukti un bango buvo didelis bangos buvo puiku plaukti bangoje. Un mūsu sūnus sutika die Vekais Vokitojes Erfurt. Das sage ich kurz auf Deutsch. Mein Sohn hat 2 Kinder, sehr nette Kinder aus Erfurt dort kennengelernt und die haben dort sehr schön miteinander gespielt. Daba Lituviškai. Buvo diena kursionerio. Dabar kita diena buvo ypatinga diena. Du dashimt
astoņi liepos pirmdiena buvo mano gimtadiena. Un mēs svenčome mano gimtadiena viena, mēs pusričaume, astotoku būte, un aš gražēju dovana iš mano žmono ir mūsu sūnus. Aš gavau gražēju nuotrauką mana šeima. Labai malonu buvo. Po to mēs aizvažiome toliau. Čia mēs važiuojame toliau Klaipėdoje su keltas į šiaurę per Palangą. Mēs skirtume Lietuvos-Latvijos sieną. Mēs skersojam dabar latviškai. Mēs skersojam robeža, Lietuvos-Latvijos robeža. Tā bija pēcpusdiena. Tāpēc es biju pirmreizi mana dzimšanas diena dažādas valsts. Bija ļoti skaisti. Es runāju lietuviski un latviski šajā dienā. Važiuojam tālāk līdz Liepājā. Netālu no Liepājā bija mums nākamā viesnīca. Tas bija Kurzeme rietumos Latvijā. Mēs bijām viesnīcā un pēc tam mēs bijām, jo viesnīca bija netālu jūras, mums bijām pludmale un mēs bijām viena pludmale, jo laiks nebija skaists, bet nelīja pēcpusdienā, un es, protams, peldējos jūrā. ļoti skaisti, ļoti forši. Un pēc tam mēs vakarojām viesnīcā kopā, un mēs dzērām alus. Diemžēl šajā vakarā līja atkal, bet bija lieliski dzimšanas diena. Tagad nākamdiena bija trešdiena, 10. jūlijā. Šajā dienā mēs brauksim tālāk no Liepāja. Es parādīšu. Mēs brauksim tālāk no Liepāja, Latgale, nicht Latgale, Kurzeme, dienvidos Latvijā. Mēs brauksim tālāk caur aizpūte, no uz Kuldīgu. Kuldīgu mums apstājām. Mums gribējām redzēt ūdenskritums. Ūdenskritums tur ir slavenā, ir ļoti skaists. Šo foto esmu pie ūdenskritums, bet diemžēl laiks nebija labs, ir līja daudz, diemžēl. Tāpēc mēs turpinājām ceļojumus. Mēs braucām tālāk, Kuldīga, šeit,
mes braucam tālāk uz austrumos, caur Tālšķīt, Tukums, uz Jūrmalu. Jūrmala bija mūsu pēdējā viesnīca. Mēs palikām šeit 4 naktis. Un mēs gribējām atpūsties, jo mēs ceļojām daudz. Jūrmala, mēs bijām viesnīca. Nākamā dienā mēs palikām visu dienu viesnīca, jo lījo daudz. Mēs bijām baseinā un pirtī, jo mūsu hotel bija skaists baseina un pirti. Tomēr es biju vienreizi pludmale arī, jo es gribējām peldēt Rīgas jūras līcīs. Tas bija Rīgas jūras līcīs. Es bija trešdiena, 30. jūlijā. Nākamā diena arī laiks bija slikts, līja daudz, tāpēc mēs apmeklējām akvaparku. Jūrmala Līvu akvaparka bija šeit. Līvu akvaparka ir liels akvaparka, lielākais akvaparka Ziemeļeuropā, un mums daļiem arī īpaši patika. Mums daļiem patīk, jo mums daļiem patīk slitkalni. Un mēs braucam bieži ar slitkalniem. Bet mana sieva nedaudz patika. Mana sieva nedaudz patika redzēt. Bet mana sieva bieži bija pirti, peldēja. Arī tur bija skaists vilnu baseina. Un mēs palikām akvaparkā visu dienu. Tiešām visu dienu. Tas bija ceturtdiena, 31. jūlijā. Un nākamā diena bija pēdējā diena Jūrmala. Nākamā diena bija pēcdiena, 1. augusts. Laiks bija atkal labāk, laimīgu. Vispirms mēs bijām centrā, mēs nopirkām suvenīri, un pēc tam mēs bijām pludmale. Šeit mēs bijām pludmale, Jūrmala. Bija skaists fotografija. Un es peldos, protams, jūras. Un mans dēls peldēja daudz smiltis. Un es runāju daudz latviski tur sieviete, kuras arī sieviete arī bija dēls. Es runāju daudz latviski. Aš kalbēju daudz lietuviski šo turisti, jo nes tur ir daudz žmogus
iz Lietuvos, to Gauju. Ja говорю тоже много по-русски в Латвии, потому что в Латвии тоже почти половина поселения русскоговорящих. Но для меня это было иногда трудно решать, на каком языке я хотел говорить с этими людьми. Потому что я предпочитаю, конечно, говорить локальный язык. Поэтому часто я говорю по-русски, но часто тоже по-латвийски или эстонски. Puhun myös Suomea, Latviassa, Riiassa ja myös Vilnassa jo monia suomalaisia matkustat sieltä. Oli hauska, koska suomea on yksi minun lempikieleni. Jag pratade också svenska där i Lettland ofta, eftersom det är inte så långt från Sverige. Eftersom Sverige ligger på andra sidan av Östersjön. Det var jättebra. Jag talade också lite dansk en gång med en kvinna från Lettland, Jurmala, som bor i København i Danmark. Dabar latviski. Pēdējā bija mums ceļojums, bija šestdiena, 2. augusts. 2. augustā mēs braucam no Jūrmala uz lidostu. Un mēs atstājām autostāvvietā automobīlis, autonoma bija tur, un mēs tik gaidām lidmašīnu. Mēs gaidām apmēram 2 stundas, bet visu bija kārtībā. Teraz trochę po polsku. My polecieliśmy z Riga najpierw do Warszawy. To było w Warszawie, w lotniście. Było bardzo piękne. Man bardzo podoba się z dziecią. Mój syn jak pilot i moja żona jak stewardessa. Miała plac zabaw w samolocie. Ale nie rozmawiałem dużo po polsku, bo chciałem wracać do domu. I jeszcze lecieliśmy z Warszawy do Düsseldorfu. Ja, jetzt wieder auf Deutsch. Wir sind dann in Düsseldorf gelandet am Samstag, den 2. August um ungefähr 9 Uhr abends. Nee, 8 Uhr abends war es. Um 8 Uhr abends sind wir gelandet. Ja, wir sind dann mit unseren Koffern mit der S-Bahn, mit dem Zug wieder über Düsseldorf Hauptbahnhof nach Kleinbruch Bahnhof gefahren, haben dort unser Auto wieder gesehen, sind mit dem Auto dann nach Hause gefahren. Und dort haben meine Schwiegereltern auf uns gewartet, weil unser Sohn am nächsten Tag mit meinen Schwiegereltern nach Thüringen gefahren ist, weil er noch 3 Wochen Schulferien hatte. Das war die Reise. That was all. That was my journey, my trip to the Baltic States. I hope you enjoyed this video.
Thank you very much for watching this video. Vielen Dank für das Zuschauen. Bardzo dziękuję za oglądanie moje video. Aici vasta mise est video. Liels paldies par no skatīšanos mano video. Labai ačiū per žiūrėti mano vaizdo įrašą. Большое спасибо, посмотреть мой видео. Goodbye.